Tā, kas tavuprāt vispār ir aktieris, tā, ja mēs tā filozofiski skatāmies? Aktieris? Nā, tad būtu jāsaka mūsu pasniedzēja Mihaila Gruzdova teiciena. Aktieris vispār ir uz pīja jāliek mauka. Bet tā, nu, principā, kā ne, nu, aktieris tāds, ne, tā ir tāda profesija, kas ir, jā, vai otrs variants ir aktieris tāds ļoti jūtīgs cilvēks, nu, kuram nes kādēļ ir vēlme katru vakaru līst un mocīt sevi uz skatuves. Nu, un tad ir tas jautājums, kāpēc mēs to darām, un paši kaut kā atrod to atbildi. Ja būtu jāpasaka, kāpēc to dari, es tev nevarētu pateikt, bet priekš sevis, Kaut kāds iemesls acīm redzot ir. Es tev varbūt varu ieteikt nomainīt to vārdu uz naudas erdzeni. Būtu okei? Okay? Tāds maigāks, vai paliekam pie tā? Ha, nē, tas tā, naudas erdzeni, tas tikai nebūs pareizais vārds. Nebūs. Te jau mums tā īsti, ne, šitā jau nav tā visa atalgotā kā profesija, ka nav noslēpums. Un tā kā... Labi, tu, ka uzdevi skatos, suflē. Viņiem jautā, kāpēc skatītājiem to nesaprast. Tev ir kaut cits arguments, vai tā ir vai nē? Kas suflē? Nē, nu, vai kas? Nē, kad līdzē viņu aktieriem jūt apakšā stāv suflē, un viņi tev prasa, viņi jūt to, viņi vienmēr prasa, kāpēc tā? Tev jautājumu uzreiz, tā kā, nav, tev ir atbildi. Un tā ir? Un tā jābūt. Kas tieši, kam jābūt? Jābūt, nu, vienmēr jābūt, zinā, aktierim arī viena no lietām, vienmēr jābūt atbildē, lai ko tev paprast, lai kurā brīdī, jo tu nekad nezini, kad tu aizmirsīs tekstu, kaut kāds iestāsies man, un tev pirmais uzdevums tajā brīdī ir vienkārši kaut ko runāt tālāk. Jo citādāk neatnāks atpakaļ. Un tad arī, nu, tev papras jautājumu, tu atbildi. Cilvēki saprot to, ka tu ne to runā? Cilvēki reizēm, es pieļauju, ka pat nesaprot. Nu, tas ir tas, jo tu pat cepies par to, ka tu saproti pats tā, Bet sam tev pienāk un saka, ne, baigi labā izrāde bija, baigi labā. Nu, kā jūs neredzēt, bet viņi jau neskatās katru vakaru, bet mēs spēlējam katru vakaru. Nu, tā. Vai tu pats jūti pretenzijas kaut kādā sadikta vienam meitenēm un uz apkārt, tā kā? Ei, nu, kādā ziņā, tas ir no malas, tā kā no meitenēm. Nē, nē, viņš, tā kā tu jūti kā puisis, kā aktieris vīries, pretenzijas uz viņa meitenēm. Un viņi jau to, viņi to jūt, vai nē? Tas ir kā jāpras visiem, nu tā, ka tur man grūti atbildēt. Par ko tieši? Nē, par attiecīgi par jautājumu, ko, nu, kad, ko jūt vai nejūt, tur puiši, meitenes, viņi, tas... Vai tu pats kaut kāds sadalīt viņiem augšā vai apakšā? Augšā vai apakšā? Jā. Augšā. Ko tad? Augšā ko? Nu, vīriešiem un aktieriem visiem galvenais ir augšā. Lai tev veicās augšā. Paldies tev. Čau, turies. Čau.